Gandrīz 6 gadus bērnudārzā Alojā bērni ikdienas uzturējās telpās, kurās ir paaugstināts radona līmenis, kas ir kaitīgs veselībai. Izrādās par šo faktu, tolaik atbildīgie domē zinājuši, taču nekas netika darīts. Tagad bērnudārzs slēgts un vairāk skaidro Diāna Ābotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Radiācijas drošības centra mērījumos konstatēts, ka Limbažu novada dārziņā auseklītis, radona koncentrācija vadītājas kabinetā ir virs 1000 bekereliem, Latvijā pieļaujamo 200 vietā. Telpās, kur uzturējās bērni, radona bija mazāk, tomēr arī pāri normai. Protams, tāds mazais šoka moments, kad viena daļa bija no tiem, kas teica, ka nekas tas nav, ka tas jau visu laiku tad ir bijis. Daži atkal teica, kur tad notika, kāpēc tas ātrāk nav risināts. Publiska informācija vecākiem par to, ka šāda situācija ir, tas nav izskanējis. Mērījumi bērnu dārzā auseklītis veikti 2017. Gadā, un lai arī koncentrācija bija 5-kārt lielāka kā atļauts, rīcība no domes tā brīža vadības nesekoja. Bijušais Alojas domes priekšsēdētājs saka, nesot neko par to zinājis. Līdz manim šāda informācija nenonāk, tur jāprasa arī attiecīgam iestādes direktoram. Nevienā brīdī nav bijis deputātiem likt priekšā, kad ir avārijas stāvoklis. Tam gan nepiekrīt bērnu dārza bijusī vadītāja. Lai nestāsta, izlasot papīru, tur bija rakstīts, ka ilgāk par stundu tajā kabinetā atrasties nevar. Es ar šo papīru griezos novadā, pat rakstiski iesniegumi ir, lai viņi vispārībā pat nemēģina to noliet. Izskanēs, ka tā brīža deputāti par situāciju zinājuši, taču trūcis naudas. Viss jau bija atkarīgs no deputātiem. Tur jau bija pat arī satāmēts, bija ventilācija, bija projektiņš vēl nebija, bet no tāme bija projektam. Tagadējā domas vadība nolēmusi bērnu dārzu slēgt. Mēs esam arī pieņēmuši domē lēmums, un deputāti ir atzinuši, ka Alojas dārziņš noteikti šeit nebūs. Radons ir zemes garozā sastopama dabīga radioaktīva gāze. Tā pamatā iekļūst ēkās no grunts, plaisām sienās, būvmateriāliem un uzturās telpās, ja tajās ir slikta vēdināšana. Tas ir viens no riska faktoriem, kas var palielināt plaušu vietas saslimšanu, tas ir plaušu vēzi var izraisīt. Radona gāze šajā ēkā visticamāk iekļūst caur pamatiem, kuros izmantoti vecie laukakmeņi, un šādu ēku Latvijā netrūkst. Lielākie tie radona līmeņi varētu būt tur, kur ir dolomīts, ja, tas ir, kur apakšā teritorijā, pieņemsim, Daugavas tālkrastos varētu būt. Alojas dārziņš ir viens no 33 Latvijas publiskajām ēkām, kurās 2017. Gadā Radiācijas drošības centrs projekta ietvaros konstatēja paaugstinātu radona līmeni. Kopumā Latvijā tika apsekotas 243 ēkas. Auseklīšu dārziņa bērni tagad uzturas citos bērnu dārzos. Vai viņu veselībā ir kāds drauds, to šobrīd vēl pateikt nevar. Esošo ēku pašvaldība plāno visdrīzākais pārdot. Nākamais radona gāzes mērījums Latvijas reģionos izlases veidā tiks veikts 2030. Gadā. Diāna Ābotiņa, Igors Paļžājevs, Zemgales reģionālā televīzija.